Es padirs banāni tikko burkā. Ekskļūt par vegāniem. Pasies par kādā nodaļā mēs esam. Jā, šeit ir vegāna nodaļa, sēdīšana tikai dezodorants. Viens no jums komentāros man ieteica taisīt challenge būt vegānam uz nedēļu, un es esmu beidzot nobriedzis tam. Mums ir grocery lists, jeb iepirkumu saraksts. Jā, iepirkumu saraksts, būsim latvieši, kā nekā. Jā, tagad esam Rimčkā, un kādu zinu, skatās dzīvēt? Nē, es skatās. Jā, tad jau iepirksimies, pastīsimies, kā mēs tiksim caur šai nedēļai. Sagaidu to, ka būs dārgāk nekā parasti. Man droši vien visu laiku gribēsies ēst, bet man liekas, ka būs interesanti vienkārši notestēt, kā šitās lietas darās. Un izmēģināt jaunas receptes. Tā, kā sacīgi jāsaka, mēs esam atpakaļ no veikala atnākuši. Izskriesim ārti caur lietām, ko es nopriek gatavojoties šai nedēļai. Ok, tad skatāmies un tad jau es kaut kā droši vien komentēšu kaut ko blakus. Avokādo. Vairāk avokādo. Rīz. Bez matī rīz, bet vispār zinu to, ka bija droši vien jāņem tie brūnie wild rice, jo tur ir vairāk olbaltums šķiedrvielas un vispārējais, bet ar viņiem vairāk jāčakarējās, tā kā vienkārši rīz. Kā paiet to grāmāru? Tu man izčakarēji visu video. Nē, izčakarēju. Ok, baibiņi tikko gan izas mutas parā. Almond milk, jeb mandēt piens. Mēs nenopirkām pareizos. Šķi ir kādā maisā? Fū, uz kārtībā. Pareizie griķi ir nopirkt, tikko jau havas gan izsākā. Banāni sēdīšu ar peanut butter, tas būs tāds mans snacks. Peanut butter jau mums bija nopirkts, jo es katru dienu man liekas ēdu peanut butter. Šeit ir Granny Smith āboli un šeit ir kaut kādi latviešu tomāti. Es nevilkšu no kulis ārā. Tie nav latviešu tomāti? Spāņu tomāti. Tīpoli, tos nevilkšu ārā. Saldie kartupēdī, burķis, rupājs, ķelmēna rupājs. Sapratu, ka šai maizei, kā jau lielākai daļai maižu, nav nekāds dzīvnieku saturs iekšā. Bumbieris, paprika, citrons. Tiem, kam nav vēl skaidrs, kas ir vegānisms. Vegānisms ir diēta, kas ir balstīta uz augiem. Tikai augiem, ja? Uz augu valsts produktiem. Kas no dzīvnieku valsts produktiem? Ne olas, ne nekādi piena produkti, respektīvi medus, ne gaļa pats par sevīm. Protams, želē konfekts vienmēr, kas ir želatīns. Tur būs interesanti paskatīties, mēs noteikti izmēģināsim kaut kāds dažādas jaunas receptes. Piemēram, rīt padomā ir droši vien kaut kas ar auzu pārslu, putru vai avokādo maizītes un tad avokādo cream pasta. Ok, bet es tagad droši vien neskaidrošu par tām receptēm, to jūs redzēsiet turpmākajā video, redzēsim, kā mums ies. Tiekās rītdien. Kļūsim zaļi, saudzēsim planētu. Jā, jūs zinājāt, ka govis ir tās, kas piepirž visu vasaru. Bet govis pirdien tāpat nogalinās mūsu ilgtermiņā, tā kā šis viss būs par velti. Pirmās brokastis mēs saldinājām ar agavas sīrupu. Bet, ko tu gribētāji? Es ļoti maz pieliku, bet nolas no tā piena, tas saldums ir. No tā almiņa vēl? Jā. Tad jau skatīsimies, kā būs, bet uz pāris putu ar zemesrieks sviestu un pāris indijas riekstēm. Un saldināt ar agavas sīru. Tā, es tikko ātri sašrifoju pusdienas mums pirmās. Te ir chickpea pasta, kā ir chickpea. Turku zirņu pasta ar avokādo. Tur iekšā jau citrons, nedaudz piens, ūdens šķidrumam un garšvieliņas un lociņi. Un tāds ir mūsu pusdienas pirmās. Un savu vēl sagriez nedaudz tomātiņas virsū. Vieta, no kuras es ņemu receptes, es ielikšu aprakstā. Un kā? Ļoti garšīgi tiešām. Jā. Pietiks arī daudzums. Daudzumi jūties pārēdus. Jā, ļoti. Ļoti sātīgi, ļoti garšīgi. Un vispār nepatrādi kādu klāt. Tā ir pagājušas 6,5 stundas, kopš esmu vegāns. Ātras secinājumi ir tādi, ka ir ļoti nepieciešams blenders mājās, skatoties receptes. Visās ir iesaistīts blenders, un tāpēc nekādas tur super krudās receptes pagaidām mēs netaisīsim, bet ja jūs gribat kļūt par vegāniem, tad
Tā ir super vajadzīga lieta. Es tikko esmu pēdējās pusdienas un sapratu, ka man jau jāsāk ir plānot, ko es ēdīšu vakariņās. Parasti vakariņās vienkārši impulsīvi, ko gribas to ēd, bet tagad, kad man ir jādomā tik ļoti, ka es nedrīkst ēst tos dzīvnieku pasaules, dzīvnieku valsts ēdienus, tad man ir baigi jāplāno uz priekšu. Tas droši vien paņem nedaudz vairāk enerģijas, jā, kā Baimiņa teica, un man par to ir jādomā nedaudz vairāk, kā es gribētu. Šefs Gustavs ir atpakaļ studijā, ir laiks vakariņā. Čupojas salātiņus ar salātlapām, tomātiņiem, ķirbju sēkliņām, papriku un mērcīti, kur sastāv no eļļas, citrona, suliņas un vēl kaut kā. Mums ir bulgurs, es nezinu, vai jūs redzat iekšā šajā katliņā, bet tur ir bulgurs ar nedaudz dzelteno papriku iegriezt iekšā, bet tur vienkārši sāls klāt un man liekas, ka garšo diezgan ok. Un kronis visā. Jā, viena lieta, ja tu esi vegāns, tev droši vien ir jāēd daudz, nevis droši vien, bet ir jāēd daudz vairāk nekā tu ēst parasti, ka tu ēst viņas un gaļu. Jā. Kartupaļas. Jā. Fū. Pasties. Looks great. Saldais kartupaļīgs. Tādi eņģeļas pārniņi. Jā. Nu tā izskatās šķīvis, mums ir salāti, saldais kartupaļs, es pieliku kanēlīgu klāt, jo tā ir laba kombinācija, un bulgurs. Es gan vienkārši. Labrīt. Labrīt. Vai viņi mums ir uztaisījis putriņu atkal? Man ir virsū atkal peanut butter rīts un indijas rīts. Jā. Nu tā, esmu ciemos. Un kokos. Un man ir uztaisīts, par godu tikai man ir uztaisīts saltējumiņš, kurš izskatās ļoti garšīgi. Kurš ir vegāns? Tur ir lēts, saldie kartupeļi, tomātiņi un viss kaut kas forši. Un jā, lieku teikt kaut ko vairāk. Bet es jūtos bišķiņ vainīgs, kad esmu atbrauc ciemos un man speciāli taisa ieest kaut ko. Kāds ir? Ļoti lēfīgs. Ok, ir pienācis jau vakars otrajā dienai. Es šodien vēl neesmu ēdis vakariņas, es jau tikko uztaisīju banāns ar peanut butter un indijas riekstēm. Patiesībā diezgan vēlas jau gan pusdesmit vakarā. Šodien ēdu diezgan vienveidīgi patiesībā, jo tas saltējums, ko bērns man bija uztaisījis, bija nenormāli garšīgs. Es apēdu kādas 3,5 porcijas ar viņu. Un tad es vēl snekoju ar āboliem un burkāniem. Un kopš tā pusdienām es arī neko neesmu ēdis, tāpēc arī atļaujos vakarā peanut butter un riekstiņas ieest. Jūtos diezgan ok. Man gan nenormāli prasās gaļu. Man nekad nav nekādi baigai kreivingi uz lietām, bet tagad šitās pirmās divas dienas es nevaru beigt domāt par gaļu. Un redzēs, kurā brīdī tas pāries. Ja vispār pāries. Čiebats maizīts. Te gan ir viena rupmaize, bet tas visu ir guaks un paprika. Brokastis numur 3. Un šitas ir mans mīļākais deserts. Trešā diena, pusdienas. Esmu pagatavojis makarons. Neņemiet vērā makaronu formu. Es nezinu, kāpēc tev bija šitāda makarona mājās. Nātavad. Man nemžēl būs jāēd tādas formas makaronu. Bet tur ir iekšā dārzinīši, kokosējas spiens. Jā, principā viss. Kaut kas garš vēliņas. Ļoti vienkārši redzēsim, vai būs garšīgi. Šitā izskatās gala rezultāts. Ir garšīgi. Pakariņās mēs taisam tādu milkshakeņu, kas sastāv no kokosriekstu piena un banāniem. Cerams, ka tas iztīsies kaut kā līdzīgs šim. Jā, šis tās izcili laiks pagaršot. O, ko tad ir pāri, paši tik labi izstāds varētu kamerā. Mēs ar whipped cream, man vienkārši kokosriekstu piena whipped cream. Un mandeļas kārīnas virs. Es nezinu, vai es gribu pastīties kokosriekstu pienu uzturu, lai es saprotu, ko es šobrīd dzeru. Tu negribi. Es negribu, jā. Es nedomāju. Nu kā? Tas ir kaut kas droši vien diezgan trāknis. Nē. Es padirs banāni tikko burkā. Dzemdību nama brokastu vibes. Nē, tas ir peanut butters cilvēki. Man nav karots. Dzemdību namas vakariņas. Vai viņi guļ? Es jau taisu ēd. Rīt celēnā jāskārto pāris lietiņas un jā, es ieķērs kafiju. Tas laikam
skatās kā daļa no diētas. Bez piena, vienkārši melna kafija. Es domāju, nevienam no jums vairs nav noslēpums, ka Baiviņai ļoti patīk Stokpat Rīga kafejnīca, un viņiem tur nav logo virsū. Viņš šobrīd ir dzemdību namā ar mammu, un tā vietā, lai viņai būtu jāatas virtuves ēdienas, es viņus pārsteigšu ar nelielu stokpatiņu vegāno mīlu. Pusdienas bija diezgan barojošas. Es nebiju īsti ēdienēdis kopš vakardienas. Es biju visu kaut ko snēkojis, ko vien es varēju pats sataisīt istabiņā dzemdību namā, bet nu, tagad es snēkoju ar burkāniem. Esmu nonācis pie nākamā snēka, un šodien man ļoti labi kalpo Indijas rieksti. Laikam sevi vairāk vajadzētu filmēt, nevis manu muti. Šodien gribas sev palutināt nedaudz vairāk, un es kaut ko snēkoju biežāk, un, bet nu, labā ziņa ir tāda, ka snēki izskatās šādi. Īsts vāveru ēdiens. Paskaties, ko man mamma vakariņā sataisīja. Tāds sācapumiņi. Tās tur ir turps dzirdi. Saldīja kartupeļa, ko ir pasta, mamma teica. Es nezinu, kas tas ir. Sarknies īboli un ko ir pētersīļi, bet izstās vienkārši. Wow! Skatāmies vlogers YouTube'ā un es esmu izēdzis. Nu, 3/4 šī trauka. Ļoti labi. Īstenībā ar vegānismu ir tā, kad tu var ēst lielāks daudzums un tu nejūties tik pilns. Brokastīs! Pēdējā diena arī dzemdību namā. Tas nozīmē, ka varbūt arī kaut ko interesantāk uztaisīšu vēl. Jā, es atkal ēdu banānu cepīnu baru. Tā, es esmu kā snēku nopirks vegānu citronu blondī no Narvesen. Paskatīsimies, uztaisīsim ātru review. Ir vēl pagaršot? Dīvaini konsistētas, bet diezgan, nu ir ēdams, bet nestāv klāt parastiem batoniņiem īstenībā. Kaut kādā ātri secinājuma. Uz māja ir pampērts iedoksnis tagad. Maziņš čuč, un tā kā maziņš čuč, tad mēs arī gribam atpūsties, bet tagad ir 5 minūtītes ātri, lai es varētu nofilmēt. Un padalīties ar pāris secinājumiem par to nedēļu. Tā pirmkārt, es tajā nedēļā nometu 2 kg. Kas visticamāk bija muskuļu masa. Es it kā ēdu diezgan daudz kaloriju ziņā, bet droši vien tas olbaltu vielu skaits nebija tik liels, kā tas ir parasti, respektīvi ar gaļu. Arī es nezinu, vai tas bija saistīts ar stresu vai ar diētu, bet man atmiņa palika šausmīgi slikta. Es nevarēju izdomāt lietas, es nevarēju neko atcerēties, bija diezgan grūti. Tas droši vien bija saistīts ar stresu vairāk nekā ar ēdienu. Bet nezinu patiesībā. Tagad, kad es atkal ēdu normāli, tad arī manas prātspējas ir atgriežušās normās. Un tāds patiesībā galvenais secinājums ir tas, ka man netik ļoti pietrūka tā gaļa, bet gan piena produkti. Liela dieta sastāvdēļ ikdienā man ir siers. Visur patīk pielikt klāt sieru, kas nav tas veselīgākais ieradums. Tas vegānisms palīdzēja neēst kaut kādas saldumus, visādas drazes patiesībā, jo tur visur sastāvā ir kaut kādas dzīvnieku saturs patiesībā. Un to visu aizvietoju, kā jūs labi redzējāt ar riekstiem un peanut butter un ko vēl es ar daudz burkāns, bet burkāns es laiku daudz graužu. Ilgi es nevilku šitos secinājumus. Īsumā man patika šis challenge, nu to vajadzētu iestiept ilgāk nekā nedēļa, lai redzētu tos īstos rezultātus un varētu vispār izdarīt kaut kāds nopietnākus secinājumus. Jo nedēļas garumā ķermenis īsti nevar pielāgoties. Man neizdevās pilnvērtīgi tur taisīt kaut kādas krūtās receptes, jo mēs nonācām dzemdību namā. Challenge pusceļā, tad varbūt būtu bijis vēl foršāk, bet viss tāpat ir ļoti forši. Jā, ja jums ir kaut kādi jautājumi par šo, tad rakstiet komentāros. Paldies tiem, kas ieteica šo challenge. Un, jā, labi.